Sveiki, labdien! Mani sauc Baiva Kranāte, un nevarēju neizmantot šo vienu no saviem iemīļotajiem uzaicinājumu vērdiem video, izmantot, lai pastāstītu un aicinātu, protams, uz kādu pasākumu, kas notiks 13. novembrī, piekdien pie mums studijā, brīnišķīgajā Matīs ielā 8 meistaru kalvē jumtistabiņā, pa kuru šajā laikā, kad ne tik daudz tās dienas gaismas, tomēr dienas laikā spīd saule. Runa ir par pasākumu, kuram ilgi domāju nosaukumu, jo šobrīd vispār ir ļoti grūti dot kaut kam nosaukumu. Viss ir tik plašs, netverams, plūstošs. Lai nu kā nosaukums ir nodarbība mieram un priekam, un aicinu visus, tas, ka ir rakstīts visiem līmeņiem, tas, protams, nozīmē un akceptē to, ka par kādu līmeni vispār var būt runa, ne? Jo mēs katrs esam unikāls, tik unikāls, ka te vispār ne par kādiem līmeņiem nevar būt runa, tas varētu būt vienkārši mēģinājums pateikt to, ka nav svarīgi, vai tu esi tikko sācis, vai jau sen praktizē. Joprojām tev būs nepieciešama tāda lieta iespējams, vērtīga un interesanta, ja tas tev šobrīd uzrunā kā nodarbība kopā, nodarbība aplī, nodarbība, kurā tu vari justies kā meistars, neatkarīgi no tā, cik daudz un sen tu praktizē starp meistariem. Nodarbība, kurā tevi atbalsta, nodarbība, kurā tu vari izvingrināt savu fizisko ķermeni, kurš šobrīd iet, protams, cauri milzīgiem pārbaudījumiem. Vienlaicīgi šis mūsu fiziskais ķermenis, un tas ir tas, ar ko mēs arī strādājam īpašā veidā, kuram mēs vienlaicīgi palīdzam, viņam nabadziņam grūti un sāp, un īpaši šādā te laikā, ja, kas ir Latvijas rudens, dēvētais novembris, ojojoj. Un, bet vienlaicīgi tas ir fantastisks instruments, caur kuru mēs varam iegūt atklāsmes par to, kas ir enerģija, par to, kā mēs varam savas emocijas vadīt, vai, teiksim, strādāt ar, ja mēs gribam gudri to nosaukt, emocionālo ķermeni, mentālo ķermeni. Sacīt runājot par mentālo ķermeni un, jā, hierarhijā tas stāv augstāk, par emocionālo un fizisko, tātad mentālam ķermenim arī būs brīnišķīgs instruments. Esmu pieminējis atsevišķi joga nidri, ir dziļā harmonizācija, izmantojot speciālas formulas, jeb afirmācijas, tādam mehānismam mūsu fiziskajos un vispār tādī sistēmā, kas esam mēs, ko dēvē par imunitāti. Ja? Speciālā veidā mēs palīdzēsim šim te fantastiskai ķermeņai īpašībai arī tajā līmenī, kurā mums tas šobrīd vajadzīgs, lai vienkārši imunitāti, ja kā fiziskam ķermenim tur dažādas bioķīmiskos procesus nodrošināt dažādām vīrusu saslimšanām vai kaut kādām tādām fiziskām ligām vai arī vienkārši sajust tam, kas ir organisma spēks, fiziskā ķermeņa spēks. Lūk, un tātad šis datums, 13. novembris, atkal kaut izvēlēts ir tā kā varēja, jā, tā kā studijā bija brīvs laiks, pēc tam es paskatos un saprotu, ops, atkal viss ir tieši precīzi tā, kā tas ir bijis nepieciešams. Šis laiks ir ļoti intensīvs, jā. 11 vārti, tas, ko mēs dzirdam visapkārt, tie, kas interesējas par progresīvo ezotēro domu, tā nav nekāda ažatāža. Šobrīd tā nav nekāda mēģinājums, jā, kaut kādu skaistu datumu, jā, un tā tālāk, tie patiešām ir lieli vārti. Man ļoti rezonē tas, ko Silī Pen ir nosaukusi par ozirisāciju šo laiku, jeb kaut kādas mūsu atklāsmes un zināšanas par to, kas ir nemirstība, atdzimšana. Par atdzimšanu runājot, par atdzimšanu mēs un ar šo lietu mēs saskaramies vienā vai otrā veidā katru brīdi. Tātad neatkarīgi no tā, kur mēs, kurš būsim šie sanākušie, vai arī
neatkarīgi no tā, kur mēs tie, kas šobrīd skatās arī, ja, kurš esam vai tikko uzsākuši vai jau sen un ilgi apzināmies, kas notiek, ja mēs jūtam, ka laiks ir ļoti intensīvs. Viens no punktiem ir šis nulis punkts, ko mēs brīžiem vien jūtam. Ja mēs esam praktizējuši, izdarījuši atklāsums, yes, ieguvuši atziņu par to un to, un nākamā dienā pamostamies, un mēs saprotam, ka vispār viss ir pilnīgi citādāk. Mēs atkal esam, mēs jūtam, ja mēs esam godīgi pret sevi, mēs atzīstam, ok, tas viss bija pagātnē. Mēs atzīstam, mēs atkal esam jauni sākuma brīdī. Tie, kas to neapzinās, tiem ir grūti. Nu, principā, es domāju, ka grūti šodien. Vai interesanti, teiksim tā, vai izaicinoši, ritin visiem. Visiem cilvēkiem, visiem mūsu ķermeņiem, tai skaitā, fiziskajam, emocionālajam, mentālajam, diezgan tie, kas neapzinās, varētu justies diezgan lielā haosā. Arī mašīnām, pagājušā nedēļa, skatījumās, kas notiek ārpusē, ja? Tātad pagājušā nedēļa bija šīs te lietas ar elektrības pārtraukumu, ja, kad negāja sabiedriskais transports elektrības dēļ. Es tieši tajā brīdī iekāpu, es nezināju šo situāciju, es iekāpu mašīnā un mašīna tautiski izsakoties nepielēc. Es nezinu, kas tur bija. Viņa gāja pirms tam, akumulators bija nomainīts, viņa gāja pēc tam arī. Nu, es viņu, protams, iedarbināju ar metodēm. Ar kādām arī šobrīd var iedarbināt. Nē, tur nebija meistara, tur bija lūkšana, tur bija eņģeļu piesaukšana un tam līdzīgi. Protams, mašīna it aizgāja, bet tātad šī te elektrība, jā, kosmosā mainās, jā, magnētisms, zemes spēks mainās. Par zemes spēku runāju, un tamdēļ ir šī mani draugi, kas zina, tā kā es nodarbojos un zinot man, vēlmi arī dažādās meditācijās, gan pašai personīgi vairāk iet, gan cilvēkiem piedāvāt vienmēr uzsver to, bai, tu taču tik fantastiski strādā ar ķermeni, tu tā pati kūsties un darbojies ar ķermeni, un tad, jā, nākas atzīt. Turpinām darboties ar ķermeni, atceramies, ka mums ir nepieciešams šīs te iezinēšanās, būs speciāls tādas prakses, kas gan vienlaicīgi dodot dziļu atslābināšanos, iedod spēku un otrādāk. Pasakojiet līdz, jā, tai speciālai atlaižu sistēmai, kas ir dažādu citu nodarbību dalībniekiem, un tas datums 13. novembris, kā jau teicu, izvēlēts, kāpēc. Tā mēnesi cikla pirmā diena, tā ir iekritusies, tā sanāca. Pēc sistēmas, kuras es darboju šo dēvē vispār par dienu ārpus laika, kad ir iespējams sajust laika nelineāro dabu, kad tu var pāriet uz dažādām laika līnijām un tur, tiksim, jau pats programmēt, likt, radīt savu realitāti, dažādas interesantas lietas. Es aicinu, arī pat bērni ir aicināti no 10-11 gadu vecuma. Es ceru, ka mums kopā izdosies kaut kas brīnišķīgs, jauks, vērtīgs, noderīgs ķermiņiem, sanākam kopā, atbalstam katrs pats sevi visos savos līmeņos, fiziskajā, smalkajos, atbalstam viens otru. Meistaru apli, meistars sanāk kopā ar meistaru, es esmu tikai iniciators, tiekamies!